15. janvārī Saeimas Pilsonības, migrācijas un sabiedriskās saliedētības komisija Daugavpils domē tikās ar vairāku Latgales pašvaldību vadītājiem. Savā uzrunā komisijas priekšsēdētājs Ilmārs Latkovskis atzinās, ka viņš personīgi mūsu reģionā pēdējo reizi ciemojās 2 gadus atpakaļ, bet priekš dažiem viņa kolēģiem tā ir pirmā iepazīšanās ar Daugavpili un Latgali. Mēs atbraucām ne tik daudz meklēt problēmas, bet pirmām kārtām apgūt jūsu pieredzi iedzīvotāju integrācijas jautājumos Latvijas sabiedrībā. Izzināt, kāpēc cilvēki brauc projām no reģiona un ko vajadzētu darīt, lai tie atgrieztos, norādīja Ilmārs Latkovskis. Pēc statistikas pēdējo 10 gadu laikā no Latgales aizbrauc apmēram 80 tūkstoši cilvēku. Kā apstādināt cilvēku došanos prom? Valstī atšķirībā no pašvaldības spriežot pēc visa atbildes uz šo jautājumu nav. Tad bez praktiskiem soļiem, bez konkrētiem risinājumiem šis rezultāts, nu, tās tendences būtiski mainīties nevar. Jā. Mūsu pusē mums ir vēlme realizēt, uzskatām par nepieciešamu realizēt reģionālās lidostas projektu, kas pirmkārt ļauj nezaudēt saikni ar tiem, kas šodien strādā ārzemēs, viņš var atbraukt uz brīvdienām, uz svētkiem, šeit ir ģimenēm, viņš ir šī saglabāt. Un otrkārt, protams, ka veicinā arī gan investīciju, gan attīstības iespējas reģionā. Latgales attīstības plānos visur šī reģionāla lidosta ir un eksistē, diemžēl Napā viņas nav. Līdz ar to piesaistīt struktūru fondu līdzekļu šāda projekta attīstība ir ļoti, ļoti sarežģīti. Pašlaik mēs ar satiksmes ministriju vienojamies par to, ka mēs darbosimies pie šīs Eiropas attīstības kredīta laikam līdzekļu piesaistīs. Bet ja tā būs vienīga iespēja un tur nebūs kaut kāda valdības atbalsta, tad projekts, protams, virzīsies ļoti sarežģīti. Šodien visu nosaka darba alga. Ja viņš aizbrauc, jauns cilvēks var nopelnīt tur entos tūkstošus, ar šeit viņš var nopelnīt 400 eiro, ja viņš tos vietas. Un ja viņš neatrod labi atalgotu darbu, mēs vēl priecājamies, ja mūsu jaunieši aizbrauc un atrod darbu Rīgā. Par to mēs priecājamies, jo viņš vēl ir tuvu saviem vecākiem, ja viņš vēl aizbrauc tālu, jau cerība zūd, ka viņš var atbraukt. Un runājoties ar mūsu cilvēkiem, ja viņi tur nostabilizējuši jau savu ģimenes dzīvi, tur ir dzimuši bērni, iegādāti īpašumi, nu cerība ir maza, ka viņš atbrauks šeit. Viņš tur jau redz citu dzīvi, citu labklājību un citu dzīvi. Viņam grūti atbraukt jau šeit atpakaļ. A ja viņam tur nav paveicies, nu viņš atbrauks atpakaļ. Ar to mums ir jārēķinās. Savukārt Aglonas novada domes priekšsēdētāja Helēna Streike norādīja, ka šobrīd iedzīvotāja došanos prom no Aglonas novada ir apstājusies, un tas nav saistīts ar to, ka situācija ir mainījusies uz labāko pusi. Vienkārši vairākums darbspējīgo iedzīvotāju ir devušies uz Rīgu vai ārzemēm. Cerībā uz viņu atgriešanos praktiski nav, jo šodien dienu iespēja viņus nodrošināt ar darbu un piedāvāt cienīgu atalgojumu arī nav. Patīk, nepatīk, bet es šodien nevaru nosaukt nevienu ekonomisko indikātoru, kas varētu liecināt par to, ka attīstības atšķirības starp centru un reģioniem nu vismaz nepalielinās. Nav samazināta, jā, un Latgales atpalicība no citiem reģioniem nav novērsta. Viņa ir kļuvusi lēnāka, bet viņa pat nav novērsta. Runāt par to, ka izlīdzināšanās kaut kā tā būtu, jā, tur tas ir pats sapnis, bet pie šāda līmeņa finansiālajiem instrumentiem uz citu rezultātu cerēt ir grūti. Daugavpils mērs norādīja arī uz to, ka reģionam vajadzētu arī citus strategiskos ekonomiskos projektus, un viens no viņiem varētu būt Daugavpils HES celtniecība. Bet bez politiska lēmuma, bez Saeimas un valdības lēmuma šādu projektu realizēt nevar. Nu, ir bijuši ļoti daudzi potenciāli investori, kas būtu gatavi šo projektu realizēt, nu, vajadzīgi tik atļauj. Tas ir izcināms valsts tikai līmenī, tikai deputātu līmenī, jo tādu projektu realizējot, tur ir vajadzīgas būs gan piespiedu atsevināšanas, gan citi lēmumi, bet tas būtu projekts, kas varētu, teiksim, realizēt laikā nodrošināt 3-4 tūkstoši darba vietu, jā, pēc tam palīga ar nozarēm apmēram 1000. Vēl viena tikšanās tēma bija it kā 30% Latgales iedzīvotāja griba atvienoties no Latvijas. Tā nav taisnība, paziņoja Latgales pašvaldību vadītāja un papildināja, ka dažiem valsts plašsaziņu līdzekļiem vajadzētu profesionālāk apgaismot mūsu reģiona dzīvi. Ja tās ir varbūt atsevišķi kaut kādu nu, cilvēku grupas, kuras kaut kur ir izskanējušie viedokļi, bet kopumā noskaņojums, es domāju, ka nav tāds. Un
vismaz runājot savos novados ar tiem cilvēkiem, kas arī ir pabijuši Krievijas pierobežā, Krievijas šajos rajonos un Plaskavas apgabala un tamlīdzīgi, nu, ticiet man, neviens tik īpaši neraujās uz turien. Šobrīd es gribētu teikt, ka varbūt mēs vairāk medijos, presē, televīzijā esam dzirdējuši to cilvēku viedokļus, kas dzīvo tuvāk robežai, ja, un kas tiešām, nu, kuriem nav iespējas gadu gadiem bijis gan teiksim, kvalitatīvi krievu valodā saņemt informāciju pa Latvijas kanāliem, vai tā ir televīzija vai radio. Nu, mēs varam domāt, runāt, nezinu, darīt, ko grib, bet es domāju viennozīmīgi, ka šai daļai, šai teritorijai iedzīvotājiem būtu jābūt pieejamiem raidījumiem krievu valodā, jo mēs šo, teiksim, šos cilvēkus, protams, ka mēs saprotam, ka viena valsts valoda un tā, bet lai šai vidē kaut ko darītu pa labu, es domāju, būtu jāmēģina nodrošināt tiešām kvalitatīvi raidījumi Latvijas, ar Latvijas radio starpniecību, Latvijas televīzijas starpniecību labā krievu valodā. Pēc pašvaldību vadītāju domām šajā procesā valstī vajag pieslēgt plāta reģionālos plašsaziņu līdzekļus. Tikai tādā veidā nebūs tādu kuriozu situāciju, kad ziņu sirdos par jaungada pasākumiem Daugavpilī televizora ekrānā mums rādīs pilsētas svētkus, kuri notiek vasarā. Valstī vajadzētu izvietot savus pasūtījumus ne tikai valsts plašsaziņu līdzekļos, bet arī reģionālajos. Tikai tādā gadījumā Latvijas iedzīvotāji varēs saņemt objektīvu informāciju par to, kas tik tiešām notiek piemēram Latgalē norādītajā diskusijas laikā vietējo pašvaldību vadītāji. Informatīvā vide krievu valodā Latgalē ir jāveido un bez viņas drošības jautājumi nebūs nodrošināti, tas ir viennozīmīgi. Tiešām, ka ir ļoti liela Krievijas mediju ietekme uz sabiedriskās domas veidošanu nenoliedzama, un konkurēt ar viņu šodien krievu valodā varētu būt tikai reģionālo mēroga veidoti raidījumi. Tas sākās gan ar lokālu patriotismu audzināšanas tēmā, kas bija CES un, teiksim, jūsu piemērā, jā, bet ir jāuzrunā tie cilvēki šeit no šeienes un tiešām nevar ignorēt, jā, krievvaldīgās sabiedrības daļu un viņas interesu. Arī gribētu, lai mūsu gan rādio, gan prese, gan avīzes un, protams, arī televīzija vairāk arī atspoguļot ne tikai negatīvos, ja, momentus, bet arī parādīt, kas ir pozitīvais. Tas nenozīmē, ka viņš lobēja kādu partiju vai ko, ja, bet vienkārši reāli iedzīvotiem parādīt arī, ko dara pozitīvi politiķi, ne tikai ko nedara politiķi, ja, bet arī ko dara. Un tas ir tāds aicinājums tiešām arī presē, lai atspoguļotu īsteno seju, jebkura gan iedzīvotāja, gan arī politiķa. Vizītes laikā parlamenta komisija iepazinās arī ar Daudzkom TV darbu, kura raida savas programmas gan valsts, gan krievu valodā. Uzņēmuma vadība izteica gatavību sadarboties integrācijas programmas rāmjos, bet ar nosacījumu par valsts noteiktu atbalstu. Saimes deputāte Janīne Kursīte apkopoja tikšanās rezultātus, kur arī bija tikšanās iniciators, norādīja, ka tagad parlamentam būs par ko padomāt pieņemot lēmumus par mūsu reģiona atbalstu, un deputāti no Latgales viņiem tajā palīdzēs.